Kārsavas novada Mežvidu pamatskola ekoskolu programmā darbojas kopš 2003. Gada pirmo zaļo karogu un ekoskolas statusu skola nopelnīja 2005. Gadā. Šogad karogs atkal rotā skolas gaiteni. Ekoskolas koordinātora un ekopulciņa vadītāja Inga Jurče uzsver, lai nopelnītu karogu gada garumā jāiegulda liels un pamatīgs darbs. Līdz ar to skolā norisinās dažādi ar vidi saistīti pasākumi un akcijas, kuru ietvaros bērni veic teoretiskus un praktiskus uzdevumus. 24. Septembrī mēs piedalījāmies startautiskajā kampaņā Pasaule kļūst labāka. Un eko skolas bērni šajā dienā izgāja Mežvidu pagasta ielās, izdalīja avīzes, kurās varēja cilvēki izlasīt par labiem darbiem, kas ir notikuši pasaulē, kā arī lūdza parakstīt cilvēkus petīciju, kuru iesniedza vēlāk ANO līderiem, kuri tikās Parīzē. Mēs tā kā atkritumus šogad skolā sākam šķirot un arī putnu būrīšus dzīvniekiem palīdzam tā kā. Un mūsu skolas kokiem ir 38 būriši, ko skolēni ar vecākiem uzstādījuši. Vai tas ir labi, ka skolā arī māca šādas lietas, kā sadzīvot ar dabu? Un... Es domāju, ka jā, jo tas diezgan noder, jo viņi arī saudzīgāk izturās pret dabu un tos, varbūt tos atkritumus nešviež zemē, bet aiznes uz miskastu. Mēs jau bijām Rēzeknē, tad ekoskolas sabrauca kopā, bija vairākas lekcijas, radošas darbnīcas, nu, kur tiešiem mūs mācīja, kā vajag rīkoties. Un, teiksim, ko interesantu tu priekš sevis uzzināji vai lietderīgi? Protams, ka mēs iemācījāmies kaut ko jaunu, tas ir, kā var otrreizēt šķirojumus materiālus, pārvidot citā veidā, jau vairākas idejas priekš skolas ornamentiem, priekš svētkiem, ko var izmantot. Arī, protams, lekcijas, ko parādīja citas skolas, ko varētu mums, arī mūsu skolā to ievēst, tas, protams, bija interesanti un diezgan daudzpusīgi. Mežvidu pamatskolas ekopulciņā darbojas bērni no 5. Līdz 9. Klasei un, kā norāda tā vadītāja, ar katru gadu iesaistās ar vien vairāk skolēnu. Lai dabūtu šī gada karogu, pulciņa dalībnieki strādāja pie tēmas mežs. Par vienu no spilgtākiem momentiem var nosaukt vispasaules rīcības dienu, kad kopīgiem spēkiem tika sakopta pagasta teritorija. Popularizējot zaļo dzīvesveidu un veselīgu uzturu, nesen skolā tika organizēts zaļais tirdziņš, kur varēja iegādāties skolēnu un viņu vecāku paštaisīto veselīgo produkciju. Mammas bija taisījušas cidoniju, ķirbju un ābolu sukādes, skaisti iesaiņotas, tika piedāvātas tirgu pārdošanai. Tāpat arī cidoniju spiestā sula. Ļoti patīkami bija, ka no maizes maisiņiem tika tamburētas grīdsedziņas. Pagājušajā gadā puika bija izgatavojis putnu barotavas pārdeva. Nu, protams, arī tirgus neizpaliek bez dažādiem saldumiem. Lielākā aktivitāšu daļa ekopulciņā norisinās rudenī un pavasarī, un jau tagad bērni ar nepacietību gaida Latvijas finieru ikgadējo konkursu Zaļā klase. Bērnu konkursa tēma saucās Bebrs un bērs, un tās ietvaros skolēni vāca gan teoretisko materiālu, gan veica praktiskus uzdevumus, pētīja bebru dambjus un dzīves mītnes. 30 komandu konkurencē Mežvidu pamatskolas komanda izcīnīja tiesības piedalīties finālā, kur izcīnīja trešo vietu.